Re, viss ēters ir te! Policija pieļauj, ka vakar nogalinātā futbola aģente Romāna Bezzubova slepkavas atrodas Latvijā, bet vai noziegums ir pasūtījums slepkavību un tam ir saistība ar konkrētiem futbola virslīgas klubiem. Policija atzīst, viena no pamatversijām ir Bezzubova profesionālā darbība, taču tā nav vienīgā. Uzbrukumā izmantotajam automobīlim, kurš nozieguma brīdī aizšķērsoja Bezzubovam ceļu un no kura uz viņu tika šauts, bija Krievijas federācijas numura zīmes. Policijas ieskatā tas gan neliecina par auto piederību Krievijai, jo noziedznieki varēja lietot arī viltotus numurus. Uzbrukumā izmantotais BMW X5 vēlāk naktī Rīgā Meža parkā visticamāk ir tīši sadedzināts. Uz notikumu vietu izsauktie ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki liesmas apdzēsuši un par notikušo ziņojuši policijai, kas veikusi notikumu vietas apskatu un ekspertīzi. Mēs pieļaujam, ka varētu vēl būt nozieguma izdarītāja Latvijā. Izmeklētāji strādā, operatīvie darbinieki strādā, strādā arī mūsu sadarbības partneri no citām iestādēm, tā skaitā valsts robežsardze, un, protams, ka mēs monitorējam visus iespējamos virzienus, kuros var noziedznieki doties vai varēja doties, un arī notiek aktīva sadarbība ar kaimiņu valstīm, un tā tālāk un tā joprojām. Savukārt uz jautājumu, kā veic izmeklēšanu saistībā ar citiem līdz šim neatklātiem noziegumiem, pērn notikušo advokātu Pāvela Rebēnoka slepkavību un pirms gandrīz 3 gadiem nogalinātā maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus lietu. Policijas priekšnieks sacīja, ka šo slepkavību izmeklēšanā citēju virzība ir pozitīva, taču sacīja, ka plašāk komentēt nevar.